Mēs esam tagad savā brīvā zemē. Tā zeme ir mūsu, tā valsts ir mūsu, viņas nākotne ir mūsu. Mums ir beidzī! Tas ir Latvijā! Ņujorkieši zina, kur ir Latvija un kas ir Kristaps Porziņš. Es esmu Latvijā, kas ir 5, ja esi Latvijas, 5, ja dejot naudu, deis. Es esmu Latvijā, skiri. Andriņam, Biedriņam. Mīlu Latvijas, mīlu šo zemi. Es pausu pārpīpējušies jaunieši, ceturtām un tājām piesprādzēti. Apsveicam Patreons dzimšanas dienā. Mēs senāk sākām tik nereāli high energijas pastījos pirmās epizodes. Mēs purcis bļāvām sākumā vienmēr. Tas mums ir tikai iemācīts no orķestra, ka tajā pirmajā notī maršā jābūt iepazīšanās notī skaļākajā. Jābūt. Vai arī mēs vienkārši tā kā, bijām sadzērušies jau, vai tāpēc mēs to darījām. Es nezinu, dzēruši cilvēki skaļi parasti. Mēs parasti sākām tā, ko puss sidrs ir izdzērs, tad spiežam rekordu. Tas bija tāds, tagad. Vairāk tādā brīvpuls, labūt arī neizmā. Jā. Un nevar saprast, tas tomēr sen bija. Tev tomēr, bija citi laiki, citi gadi. Tas tomēr bija pirms 3 gadiem, kad vēl Latvijā nebija tāda podcastīs. Tāda. Mm-hmm. Nebija pandēmija, nebija karš. Nebija, tagad ir, mēs esam bijuši šajā ceļojumā, piedzīvojumā visi... Trīs kopā jau tik ilgi. Jau, jā, nu, tas, skaist. Ko mēs cenšamies pateikt, ir, ka šī ir pēdējā epizode. Jā, šī ir šī ir... Pēdējā epizode šomēnes. Šomēnes, jā. Šī ir pēdējā epizode maijā. Ko tur ilgi tur, bļaģ? Jā, nu, mēs esam izdomājuši, ka mēs taisīsim live eventu, kurš būs 2. Jūlijā. Pagais vēl nezinām. Es vēl nezinām. Kas vēl nav tā kā 100%, bet, nu, bet tas droši vien būs tas, runāt, tas būs tas vīkends. Jā, tā kā Jāņos, tur jūs varat kārtīgi dzert, piedzerties. Divas trešajā ar Līgo vakars, jā. Jā var noplosot veselu nedēļu un still atbraukt uz 100 tonnas live events. Šogad Jāņos bez ripām lūdzu. Jā. Bet šogad Jāņos vajag daudz alu. Pagājuši gadu mēs varbūt pa maz dzērām bišķiņ Jāņos. Jums bija nākamajā dienā kaut kas svarīgs jādara. Darbs bija, jā. Ne, darbs bija kāzes bija mūsu draugi. Kāzes laika. Jā, to es atceros, jums kāzes bija. Jā. Tāpēc mēs tā mierīgi, bet šogad, lai alus ir uz galda un visi vēmži, kā sāk. Jo, visu laiku galda, visi vēmži. Reāli traucē. Traucē čāls, kurš ir uzmalkā ar melnu kārtu. Mēs skatāmies, tas bija Līvāna kaut kāds vietējais TV programma. Šis ir, mēs skatāmies Vidus Daugavas televīziju. Jā, varbūt tāpēc bija nedaudz jocīgi sākt, jo mēs tā visi skatāmies televīziju, ķipu, un tā kā nedaudz grūti koncentrēties, ja tu mēģini arī ziņas uztvert. Bet noteikti iesaku iečakot visiem Vīdus Daugavas televīziju, ja jums ir Baltkom televīzija. Tur katru dienu jau ķipa nedēļas apskats, man liekas. Jā, un tad 158. Kanālā jūs varat redzēt Vīdus Daugavas televīziju, kurais vien ir ķipa, tā kā ierakstīta analogi. Viņai liekas nav izmantots tā kā, tas digitālais layouts, bet kāds kā manuāli. Es nezinu, kā to senāk darīja, bet... Ar otu ķipa pāri filmas lentītēm zīmē. Celīmē kopā. Kā man liekas, kā to dara ķipa ir... Nu kā senāk taisīja special effects, ko izgriežu ķipu un liek pa virs. Bet noteikti nav... Nē, bet man liekas, šitais ir digitāli. Jā, bet ja viņš ir digitāli, kāpēc tad ir tā kā kvalitāte daudz sliktāka ķipa? Tāpēc, ka tās ir vienkārši kaut kāds, nezinu, vēlo 90-2000 gadu. TV kameras, kam ir tā kā daudz funkcijas, ka viņas var iezūmot tev triljonus iekšā un fokus mainīt viegli, bet kvalitāte viņām ir nepārāk labi. Viens boomers un tā kā viens, kurš tikko pabeidz augstskolu, tā kā redzēt. Ja tā ir aptuvēnē, man liekas, kino un kādu video montāžas industrija. Jo ir vienkārši vecie kraķi, kas ar vienu to pašu kameru mauc un kas ir tā kā visām kaut kādiem filmu režisoriem televīzijas stacijām, ķip jau viņa kaut kādā telefona grāmatiņā. Mm. Un tad ik pa laikam vai kaut kādu fresh blood, kas māk ir premjēra strādāt. Mm. Šis diezgan episki izstās. Es nav slikts. Bet arī labi spēc efekti. Bet sim, ja tas ir ierakstīts tā kā, tikai ar vecām kamerām, kāpēc tad arī visi tie efektiņi ir tajā pašā vecajā tā kā
Nu, ķip piksuļos, ķip. Vai neredz tas pulksanīts, viņš ir tāds, nu... Viņš neizstāstās digitāls, bet es arī hui zinu. Nevarēja būt, ka ir par digitāls. Nē, bet tas nav live pulkstens. Tas nav tā kā tas prikals, kad tev kamera rāda, cik ir tajā brīdī laiks. Tas ir vienkārši uzlikts pa virsu un vienkārši uzlika most simple looking pulksten. Tas bija pieejams kaut kādā open free library, nezinu. Jā, nu tā kā noteikti pastāties to televīziju, bet nu, jā, 2. jūlijā visticamākais būs live events. Vieta droši vien būs, nu vieta es jau varu diezgan 100% teikt, man liekas, jo es ļoti šaubos, mēs atradīsim labāku. Vieta ir Č2, tas ir jaunais Č, principā, viņš Č2. Ir daudz lielāks. Mm-hmm. Un viņš ir, es viņu sauc par Č2, tāpēc, ka Google Maps, man liekas, literally ir tikai New Č, bet tā viņu sauc 1983. Kas nozīmē to, ka tur ir vārda brīvība? Tas ir tieši gadu pirms viņa beidzās. Jā, tas ir pirms totalitārisma. Savu, tu vari tur teikt, ko tu vēlies, kas ir ļoti svarīgi podcastam. Tur varēs nākt un tur varēs arī runāt visi, ne tikai mēs, tur nebūs tāds, nu, varbūt vajadzēs klusam, kad mēs runājam daudz ķību. Tajā live eventā būs arī tā kā podcasts vai būs vienkārši live events? Nē, es domāju, ka podcasts noteikti būs, jo tas tomēr ir centrālais notikums un kāpēc cilvēki mūs klausās. Bet var pamainīt to izkārtēm, ka tas nav kā parasti noteikti live podcast, ka ir uz skatuves, bet ka mēs vairāk ejam uz tādu vibe kā kāzu mielists, un kad parasti tur ir tā kā tie, kas man runā galvenokārt līgavas tēvs un labākais, kā latviski ir tas vedējtāvs. Nē, paga, tas ir Nu, nē, vedēji, jā, ir tā kā tie ir best man, vedēji. Ah, okay. Jā. Nē, man liekas, best man bija kaut kas cits, bet nu, whatever. I'm sure, ka vedēji ir best man. Kaut kā izklausas, ka tas ir tas, kas ved meitu. Bet varbūt, nu, varbūt skļos, bet man liekas, ka ir, jā. Nu, katrā ziņā un tāds vajag, tā. Ka viss sad pie banketa un mēs vienkārši vadām sarunu. Jā, tad mēs varētu varbūt kaut kādu lielo mikrofonu, kas uztver visu galdu, bet es esmu simtsaņīgi pārliecināts, ka būs kaut kāds iedzērs, idiots. Jā, kaut kas būs viens fujieks, kas tā kā īspišs koncepts tāds, tīpā. Kuram tāds, es jau sen esmu gribējis ko pateikt mikrofonu. Es domāju, ka live vien pateikt vajag 21 plus, tīpā. Tas būs uzreiz jēdzīgāk. Jā, nu es domāju... Mazāk riska. Es domāju, 18 plus noteikti vajadzēs, jā, bet... bet mums arī, es domāju, jau tie, kur bija kaut 16 gadnieki, kas mums klausījās, viņi jau tagad pilngadīgi, savu, es domāju, vajadzēja būt tīri safe. Es vienkārši kā bērkainā face checker, kas iečiko vibe. Jā. Tā kā mūsu apsargi, ja, kurš iepriekš. Kas izvēlas pastāstas tavas sejas un vienalga, kāds tavs vecums ir, bet ir tā kā vai tu pēso vibe check. Kaut ko mums jau vajadzētu pateikt pirms tam tā kā... Kādas... Nē, nu vienkārši cilvēku, vajag cilvēku. Uļikus nelaižam, tīpā treniņbiksēs nelaižam, tīpā iekšā. Ko vēl būtu trivija, tā kā pirms iešanas iekšā, tīpā. Tu nevar atbildēt kaut kādiem... Kā Sims 3 podcasts dalībniem. Kā Sims salauz zobu. Jā, šitādi. Bet ir kaut kāds cilvēki, kas tā kā tādi, es esmu klausījies visu Sims sērijas, un tad viņi tādi, kāds sauc to tur čeli, tīpā to. Es tāds, Simis? Ah, jā. Ķipa, vienkārši pat nezinu, kā mums sauc ar something, vai tā kā neko nezinu, ķipa. Man ļoti arī patīk ideja par kādām iepazīšanās spēlēm, ķipa, kur ķipa viens otram fucking manteņu saka. Jā. Vai arī kādas tā kā stafetes vai sacensības, tomēr. Nu, nevis mums, bet ķipa viesēm. Un tad viņi sacenušās tā kā 2 stundas par kādu vienu room call or something. Jā, man liekas, es ļoti gribētu novadīt zagli. Vai jūs zinat zagli? Jā. Es stāstīšu par zagliem. Jā, tas ir mans absolūti mīļākā tautas deju rotaļa. Viesi spēlē zagli. Jā, jau. Nē, nu es biju domājis, varētu noteikti kaut kā improvizēt ar pašiem podcast setupiem. Mēs tagad esam pieraduši, ka ir 3-1, vai ne? Un mēs jūtamies tādi bravūrīgi, mēs jau vienmēr esam tur kāds bekot otru, vai ne, un tā. Bet kā būtu, ja mēs būtu sadalīti 3 daļās, un mums katram būtu jāpilda podcast pienākumu paralēli, un mums katram būtu viens pret viens viesi, un tas uzreiz, tas būtu arī tāds treniņš uzreiz. Teiksim, mēs varētu mēs 3 un kaut 15 viesi reizē, piemēram. Jā, kādi... Tā kā, kas notiek Latvijā, piemēram. Jā, 15 viesi, kur ir ķipa, noskaņots pret mums, ķipa, kur grib mūsu spēlēt. Jā, butthurt viesi. Ja tu gribi pieteikties, tev vajag, un lai nebūtu tā, ka kāds, kas tā kā actually mums piekrīt,
un vienkārši grib runāt, tur tikt iekšā, mēs pieprasām, ka jūs uzrakstat aptuveni 1000 vārdu esei, kāpēc jūs mums nepiekrīt dažādos līmeņos. Un ja viņi ir pieteikami laba un šķiet, ka tu esi godīgs par to, ko tu saki, tad tu tiec kā viesi. Jo mēs, jā. Un es domāju, varētu būt tipa, skaitājiem vajadzētu dot iespēju, tipa, izbalsot vienu no mums ārā. Viņi varētu mēst kastītēm, un tad vienam no mums ir jāpamēt to, ka tu to ierakstu podcast. Tajā dienā tā kā tas, nu, vecīt, tu šajam joki misoji, tu visu laiku saki ķipa tā kā, vecīt, tā kā tevi vairs nevar paklausīties, ķipa, ej, projām. Un tad skatītāji nospiež pogu, un tā kā tajos raidījumos tev ķipa parādas atvers vaļā kaut kāds caurums zem krēsla, un tu nokrīt pagribā. Tu izkrīt caurumi. Tas bija kurā krievas seriālā, es neatceros, kā viņi sauc, bet bija viens, ne okna, bet kaut kāds cits, tur viņiem bija spēļu šovs, kur šitas prikols bija. Jā, mēs varam par to domāt tiešām jā, kā tāda treniņa, jo, jo nu jā, par tiem, to, ka mums vajag atsevišķi, piemēram, bieži, teiksim, es aizēju pačurāt, ja pēdīs aizēju pačurāt, kas ja mēs abi aizējām pačurāt reizē, un Sims paliek viens ar, teiksim, Egil Levit. Ko viņš darīs tajā brīdī? Viņš apstulbs jums. Piedalās cīgos. Kā tā uzliekam pauzi. Nē, es ar Levit varētu easy. Spurgo autās, uzliekam pauzi. Čip. Es ar Levit varētu easy viens vai viens noturēt sarunu. Nē, ar Levit varētu nebūt grūti. Es ņem pajautātu, vai viņš klaus, teiksim, Apex Twin. Jā. Kaut ko par viņu pagātu vai ko. Nu, tiem opiem jau parasti ir ko stāstīt. Vot grūtāk būtu ar kaut kādu pusauģu meiteni, ķip, kur ir tā kā noskaņots, tā kā apvainojusies. Un tā vajag no viņas tā kā izvilkt labu interviju ārā. Tāds, kur tāds, whatever, ķip. Nu, Klau, ķip, no kuras pilsētas tu esi? Tev pat nemaz neinteresē. Tas būs tās tā kā vairāk dienas pasākums vai vakara pasākums, domās? Es domāju, tāds pēcpusdienas vakara, tāds kā, ka tā kā mēs sāksim, vēl būs gaišs un saulīt, un tad jau lēnām, ķip, jau varēs kāds DJs parādīties, un ar tums jau sāksies viss sliktais. Viss viņa augsts spīd un būs orģijs. Tas būs pēc vieniem nakti. Tajā brīdī es čekojos out, jo tas man īsti neinteresē. Bet tiem, kam tas patīk, varēs ar Ediju kopā palikt. Šo Edijs vairāk prīkojas. Edijs būs vakar vadītājs tai daļai. Man ir darbs nākošajā dienā. Es eju mājās pusseptiņos. Jā. Un jā, tas koncepts par to, es tā iedomāju savu galvā, tā kā trīs paralēli podcasti, ķipa, mēs arī tās sēžam nepārāk tālāk, tā ka mēs dzirdam par ko kāds runā, un tu mēs varam vēl kaini komunicēt, un visu laiku viesi nāk un iet, tā kā kaut kāds, teiksim, vienā brīdī ir, ķipa, Sims runā ar Agniju Griguli, Edijs runā ar Stepu, es runāju ar Jūģi Liepnieku, nākamais šips, tur ienāk kaut kāds drakijs vēl parās, tā kā kaut kas crazy. Es vēl spēlēju starp tiem trim podcastiem, tā kā tādus trīsdimensionāli, ķipa, klusos telefonus, ķipa, un ka visu laiku jāturpina iepriekšējā saruna, ķipa, turpinot arī iepriekšējo saruna, ķipa. Jā. Tas vēl būt, tur vēl nonākt pie kaut kā beigās. Jā, mums vajag varbūt kaut konsultāciju no kāda improvizācijas teātra biedra, teiksim, šitāte Breidak or something, tā harizmātiskā. Viņš jau zina šitās visas spēles. Lai Sims jau arī kaut gājas. Es esmu gājā improvizācijas teātri. Sims sagatavot spēlītes. Man liekas par eiro ziedojumi tik iekšā vienreiz. Jā. Vēl man vispār, tā jau bija sen doma uztaisīt kādu tā kā turnīru, piemēram, man bija doma uztaisīt streetball turnīru, piemēram, ar kaut kādu bīzi vaļā, vai ne? Vai mēs varētu boksa turnīru ar Eitanāzijas podcast, lai gan viņi gan ir tādi, laikam, diezgan liela kuļa, divi čoki, un tad viena ir meitene, tā kā varētu nebūt pārāk labi priekš mums, jā. Es domāju, bīzi vaļā varētu būt interesantāk. Es piesakos jau kauties ar meiteni. Ok, jā, pakstanī. Ne, bet bīzi vaļā tu varētu tur bāliņu kauties. Tas varētu būt godīgi. Tad jautājums, kurš kausies ar liepiņu, jo viņš ir tāds ķipa lielāks un tāds arī tāds garāk. Nu, es varu liepiņu kauties. Varētu tas cista 1, 2, 3, ķipa. Es atceros bija agrāk, kur es 2000. Gados bija tie sumo kostīmi or something, tāda apaļa, tāda mīksta, ķipa, kaut kādās televīzijas spēlēs or something. Es tādas noirēt. Sumo kaut kur pazudis vispār. Ir tie diezgan tāds vizuāli baudāms sports, man protams, bija. Jā, vispār tā kā pazuduši pēdējos gados.
Ne, vēl ir virķi. Es nesen satiku vienu japāņu čālu, viņš bija ļoti cools, viņam viss tādi. O, oh, tu skaties anime. Tu zini martial arts, ģipa? Es jau ar nebija labāks mīļāts, ģipa. O, oh, tu esi redzējis, tur kura savas filmas, ģipa? Tu esi redzējis South Park, Rick and Morty. Jā. Kā tev vecākiem atlabums patīk? Kas tad? Never mind. Ah, jā. Jo, tāds ļoti, man ļoti patīk japāņu cilvēki, viņi tādi ļoti laipni un tādi civilizēti forši cilvēki. Jā. Jā, es par atombumbām, es neesmu redzējis, man liekas, Twitterī ko diskusiju, kur kaut kādi cilvēki kritizēja to, ka mēs mēs runājot tā kā viņi par Amerikas perspektīvu, ka mēs uzmetām atombumbas Japānai. Un tā kā, ka vairāk pēc tam to nožēloja, vairāk tur armijas top ģenerāļi un kaut kas tāds teica to, ka tas bija par tālu, un viņi tā kā nožēlo visu savu dzīvi, viņi tajā bijuši iesaistīti. Un tad atbildēs ir ko džek tāds, bet mēs taču skolā mācījāmies, ka tā bija vienīgā izvēle, šitie džek. Tā kā tā ļoti nosodošs tāds, kas vispār skolā ķipa uzmanību nepievērs, tā kā šits bija pirmajā klasē, tas bija nepieciešams, pašsaprotām. Nu, heavy tās atrabums. Jā. Smags temats. Smags temats. Un, jā, es domāju, būs arī kādi muzikālās performants, jau ir kādi pieteikušies. Varbūt arī kāds no 100 toneriem iegriezīs. Domāju, vajag kādu orķestri dabūt. Orķestri, jā, Ausaklīts varētu. Bet man ir aizdoma, ka Ausaklīti, teiksim, izīrēt varbūt ļoti dārgi, jo es atceros, ka mēs tur spēlējam. Mums tā kā actually katram deva algu par pasākumiem, un es tā domāju, Ķipa, nu, bļā, tu savācās tik daudz, bļā, kaut kādu katram dvacārs, bļā, tur jau ir kaut kāds štuka ir samaksājis. Rīkot. Tā varētu būt, jā. Es arī nezinu, vai tas ir izpatām informācija, Ķipa, bet tā varbūt tā ir jau ļoti sena informācija. Tā varbūt ir bijis, vai, jā. Vajag noierēt kaut kādu tautas deju kolektīvu, lai viņu uzstājas, jo, man liekas, tur varētu būt labs dīls. Vienkārši es atceros, kad es gāju Zelta Sietiņā, kas ir, nu, tāds prestižs, nu, ne, tas tā kā, jā, kas tā kā, nu, nozīmē to, ka mēs esam kvalitatīvi vismaz no mūsu vecuma paudzes, bet tā kā mums neko nemaksā, mums bija jāmaksā par nodarbībām, un mēs uzstājāmies uz kaut kādu Tallink, nu labi, mēs dabūjām apmaksātu Tallink braucienu, ceļojam, jā. Bet nu, tā kā mēs tur uzstājāmies, un mēs nekādu algu nedabūnam, savu es nezinu, vai tā kā viņi vienkārši piedāvājas par lētu naudu, vai arī kaut kā tie, kas tur augšā viss pievāc, un mums domāju, neko lejā nenosīt. Šīdies te Agris Daņēvičs ķipa visu. Noteikti jāizmanto tie mākslinieki, kas ir visvairāk tā kā cietuši Covid laikā, jo viņi būs slētākie ķipa. Jā, mēs viņi varēs dabūt ārā visvairāk ķipa. Tieši tā, jā, mēs varam kādu... Valters Krauze, es atceros, viņam bija raksts, ķipa, var tik grūti tagad ar gigs, ķipa, nu nāc, novad. Jā, ķipa, treši, tos, ko izbalso, to nomāju Valters Krauze, ķipa, ko es tur kādus mācīju. Tas bija Valters Krauze. Nu, tas... Es atceros, ka bija tās, bet es neatceros, ka viņš iztiešas. Viņš vadīja viskādus šovus, viņš bija tie savādi gan. Okay, tāds okay, zināms okay. ļoti, jā, pēc sejas atpazītu. Tāds, man liekas, vajag arī Janu Duļevsku. Absolūti nepieciešams. Jā, es nesam skatījos to viņu kaujies ar zvaigzni, tā kā to parādīja par Dejo ar zvaigzni. Tur bija tieši Viesturs un... ne Viesturs, bet Valters un viņu. Domāju, mums arī vajag beidzot piepildīt sapni, beidzot uzaicināt kādu Latvijas izlases hokejistu. Sapni? Šis ir pirmo reizi, kad es dzirdu par sapni. Mēs visu šo tas esam sapņojuši par šo, un mēs esam gribējuši, lai šis notiek. Jā, ar viņiem bišķi grūti sakumunicēt, kaut kad mēģināju. Elvimers Ļikeni, man liekas, sakumunicēt, man nesanāca. vai kaut ko vēl jāķipa neatbildēja man vienkārši. Kaut kā tā, jā. Un es ceru, ka tajā dienā nav kaut kādi, jā, citi lieli eventi. Es pasties, kad ir pozitīvus. Pozitīvus bija kaut kādās pacentējos, ķipa. Varbūt tieši vajag tā, kad, piemēram, Baldons festivāls notiek. Tā jā, mēs varētu atlasīt, tā kā visu. Tā tieši vajag. Izfiltrē uzreiz auditoriju no daudz problemātiskiem elementiem. Jā. Es tieši šodien braucu no Tallinas ar autobusu, un es braucu cauri Saladsgrībai, un ritīgā nostaļģija vienmēr tur braucot cauri, atceroties par pamatskolas un kaut kādiem vidus. Es pat neatceros, man liekas, vidusskolā vienu vai divreiz pozitīvs abi. Bet tur bija daudz pieredzes, interesants pieredzes. Jā. Same, jā. Mums arī bija pirmais festivāls, laikam. Leģendāri momenti, man liekas, mēs tas par viņām runājām pirmajās epizodēs diezgan daudz.
Bet varbūt arī nē, es neatceros, bet bija tādi diezgan tādi, kuri vēl bija pēc tam nacionālajās ziņās. Es kaut kas tāds. Bet, bet jā, es arī vispār, nu es esmu excited. Man pozitīvas biļetes, man liekas, jau ir nopirktas un definitely tiekās, Sims Toner tiekās pozitīvi pie fucking Sofago koncerta fucking priekšā. Es visi visi teltas būvē AA rindā 13. kolonnā. Jā, nē, jautājums, kur pēc pozīšu visi mauksim, ķip? Kur pēc pozīšu, ķip? Kaut kas vienos, ķip? Klondaik, nu bļēs. Jā, grūti iedomājies, kurš tā kā bārs nebūs pilns līdz malām. Varbūt jaustais savs kaut kāds mini bārs to laiku, ķip, kur pārdot. Es vēl pastīšos, kāds pirmais gads izēs. Bet šogad pozitīvs notiek Rīgā? Jā. Jā, pareizi. Tur jau tā liels. Es tur jau tā liels. Es jau domāju, kur jūs gribat salicgrīvā uz Klondaik doties? Tur jau vien kaut kāds Jokers jau something. Tas būs man liekas, Jā, nu es negribu kritizēt, pirms tas noticis, bet man liekas, pozitīvas Rīgas centrā tas nav tas pats, man liekas, tas, ka tu esi tādā nomaļā vietā savā fantāzijas pasaulē ir ļoti svarīgs aspekts. Tas nav tas pats, bet tas ir kaut kas cits, jo no Amerikā jau ir daudz šitie festivāli, jau ir noteikti piekš pilsējumi. Latvijā tas nav bijis tāds vēl, tas ir diezgan excited. Tas ir tāds liela reklāma, jo tā kā ārzemnieks skatoties, viņi redz, ka tas notiek Salcgrīvā, viņam tāds what? Ja viņi redz, ka tas notiek Rīgā, viņiem uzreiz, nu, vismaz kaut kas skaidrs viņiem. Vismaz liekas, ka tur ir civilizācija, ķip. Jā. ASAP Rocky ir augšā uz vanu štili, ķip. Tā kā pašā uzrāties. Vai ASAP Rocky? Jā, viņam performansē, viņš ķip ir gumija lec lejā, kamēr viņš dzied. Es ceru, ka viņu arestēs Latvijā for some reason. Viņš... Kaut kādi gaņš, ķip. Kaut kā stulbi, ķip. Tad cip 1,1 G krimināla lieta. Krimināla atbildība. Mūsu beigās Baidens izmet no NATO ārā, jo mēs ASAP Rocky apcietinājām, un viņam vajag ķip pacelt reitings ar konkrētām demogrāfijām savā valstī, ar ko viņam neiet baigi labi. Right-wingeriem. Es atceros, kā Trumps izlaida šo te palīdzēt dabūt Rocky ārā no cietuma Zviedrijā, un man liekas, tas bija tikai un vienīgi tāpēc, lai mēs tam ietvītot to tweet, ko viņš bija izdomājis labu panu, tā kā Rocky, ķipa, he had get a Rocky home. Way, ķipa, we have to get him out ASAP, ķipa, kaut kā viņš labāk bija noprādājis. Nemaz liekas, Rocky, tur bija vienkārši ķipa ASAP Rocky, kāds come home ASAP. Jā, ne, tur bija vēl kaut kāds, man liekas, elements, bet... Bet, es varu iedomāties, kā Trumps sēž kurā savā ofisā un klausas Lamborghini High. Liekas tādzies, viņam ļoti piestāvētu. Es varētu uz live eventu uzaicināt kādu Trumpa impersonator, tā kā profesionāli. Jā, Latvijas, kaut kāds sūdīgi. Viņš varētu, cip, jā, tas būtu četrīgi. No, bet noteikti arī vajag kod, nu, arī par bombzes sapnes beidzot jāpiepildi. Nē, nu, šito izdarīsim. Šito čista jāizdara. Jā, tas sapnis par bombzi ir bijis jau man ļoti sen. Es esmu diezgan agresīvi pušojis arī to, ka mums vajag bombzi ierakstīt, to, ka pie Edija vajag nākt bombzim, un to, ka un, kad Edijs negribēja, es piedāvāju savā mašīnā to darīt, un mašīna salūst, tā kā to arī vairs nevarēja, bet varbūt tieši tāds pasākums ārā būs īstais moments. Pēdējais atlaik pie Simja vienkārši. Jā, pie Simja varbūt bombzi. Pie manas mežā var. Jā. Bet es domāju, mēs varam uzprasīt Edar TV kontaktu uz kādam bombzim, ķipa, un tu viņus uzaicināt. Uzrakstīt viņu sekretārē, vai viņš ir pieejams datumos kaut kādos konkrētos. Jā, jo grūtākā lieta noliek tur viņiem sakumunicēt un atrast, un arī, ja tu esi sarunājis, piemēram, ko esmu novērojis Edar TV intervijās, ka viņš bieži kaut ko sarunājis ar Gricmanu, un viņš tā kā neatnāk, un tad viņam vajag viņu meklēt. Piemēram, pēdējo reizi Gricmans gulēja kaut kur pie kanāla, ķip, un viņi tā veiksmīgi viņu uzgāja. Un tur... Es tā nevaru saprast, tā kā viņi saka, ka viņi dzīvo uz ielas, bet man būtu tik grūti atrast vietu, tā kā, kur parubīties. Guntis stiprais, Līvāna dzīvokļu un komunālā saimniecība. Ja, es atrastu, kur parubīties, nākt pietiekam daudz mienga, bet nu, man nenāk, tā kā, kur es varētu aizmigt uz ielas. Ķip, kur es Nē, varētu... es varu pateikt, tad, kad es man liekas stāstīju, ka pirmajā dienā Tallinā es paņēmu hostelu, un nolauzu atslēgu un netiku apkaļ iekšā un paliku pa nakti. Es kokā gulēju, jā, es atradu tā kā tādu to koku puzuru, kur tie stumbri iziet tā kā katrs savu pusi ārā un tur varēja tā iegulties iekšā un tā kā dzenis. Jā, kā putniņš. Man Andrejs gada Nāraus stāstīja kaut kādu par kaut kādiem interesantiem džekiem, ko viņš skatās YouTube'ā, kuriem patīk tā kā, ķipa,
urbānās vietās kā noslēpties, lai neviens nepamanītu un tā kā pārlīt nakti. Tā ka tā kā... Tas ir kaut kāds... Tas bija, man liekas, baigi populārs trends ar šiem te amerikāņu youtuberiem, kas tais rītīgi kontentu kādiem 13-gadīgiem tiem tur sīkajiem, kam ir spending a night in IKEA. Jā, vai kaut kā, tā kā tur jāierāpies tā, ka neviens nepamanītu. Tikai kaut kāds akvaparkos un stadionos tiek rutāk, jo tie lauzās iekšā. Vai arī prosti kaut kur uz ielas, kaut kur remontdarbi, viņi tur uztais tā kā go fake tipa un prasti paliek. Jūgadās krūmās centrā. Bet tā kā viņas jau arī tā kā attēloja, daudz bija tie Latvijā bija tie trakie, ķipa, youtuberi, ko 13-gadīgā, kas rāpās uz visiem jumtiem, ķipa, viņi kaut ko visi pazuduši ir vai joprojām liek, ķipa? Bija tāds viens kārtīgs Big Latvian boss, viņu sauca, un viņam bija ļoti labs kontents, un viņš, varbūt viņš vēl aizvien tais, bet es vēl pirms kādu gadu pastījos, un viņam bija tā kā pubertā tālāk aizgājis. Viņš aizvien kaut ko darīja, bet viņš varbūt... Viņš kaut kāds strelks lika iekšā. Strelkas? Jā. Strelks neesmu redzējis. Bet viņš tāds likās tāds, ķip, diezgan foršs čūks, tāds tā kā... Kāds prosts sīkais, jā, ķip, kurš darā kaut kāds... Tāds sīkais, kuram būs grūti pabeigt skolu. Varbūt, bet viņam arī nebija tas tā kā dzērāja vai tā kā deģenerāta vibes. Tā kā likās, viņam ir vairāk, viņš ir vairāk, tā kā es teiktu, uz to vibe, kas ir stienģekiem. Jā. Tas ir kā tāds nereāls self-fulfillment un tā kā trenēšanās. Jā, viņam patīk tur, kur rāpties kaut kur tā. Tās šovies, kurš tā kā baigi neizrādes, ja baigies, ka viņš kačājās, bet viņš vienkārši viņam iebūvēts, ka viņš kačājās, ja pārsam. Default kačājās ķermes vienkārši. Viņam jādomā īsti, ja pārsam. Jā, ir tādi daži šoki. Respekt viņiem, jā. Bet tā, jā, viņam tur bija ar policiju arī kaut kādas problēmas dažreiz, ka viņš tur kaut kur... Es atceros, viņiem palika, tā, ka viņi sāka progresīvi bišķi tāds trakāks taisītos, kaut kāds rooftops, un viņi kaut kādu origo tur bija vēl un kaut kas tāds, un tā viņiem tur menta nāca. Nu, viņi tie sīkie, kas ir apsargu bietas, ķip, kur ienāk kaut kur tā kā ielavās un čipšu sēd un atstāja kaut kāds pakas, ķip, un kaut kāds kols, un kaut kāds... Neapsāk vēl viņas sisnē vai... Jā, vēl kaut cīgu, kāds tur ir pīpējis, ķip, un... Un ja tā kā, ja es apsaisu kaut ko daru viņiem, tiem sīkajiem, tad es sīkais uzreiz tā kā, ko sāk piedodēt, kur krimināla atbildība, ķip, es esmu bērns, jā. Es iedomājos, ka apsargam būt ir nereāli kaitinošs darbs, jo vismaz, ja tu esi policists, tev ir tāda absolūtā vara, ka tu vari tā kā pateikt, kroč, man ir pietiekama aizdomas, ka tu esi izdarījis noziegumu, es tev apcietinu, un tev ir man jāpakļaujas, ja tu nepakļaujies, tev var sākt šaut vai ķip, tev būs vēl lielāks sūdi, bet ja tu esi apsargs, tev ir ļoti tā kā jāzina, ko tev ir tiesības darīt, ķip, tu viņus drīkst izmet no iestādes, bet tā kā vai tu drīkst pielietot fizisku spēku, lai to darītu, un ja tie ir kaut kādi sīkie, kas tev vēl kacina, cik tālu tu var iet, man liekas, es nokaitinātos nereālāti. Bija viens kaut kāds storijas simstonāts arī, kur viens apsargs bija bišķi pārāk sareģojies, un viņam bija kaut kādu kriminālu atbildību, vai kas tur kaut ko, viņš tur bija sācis draudēt, izvest no pacietības. Bet man arī ir apsargi, teikšu, ka viņi man nošaus pat. Kad es biju sīkais, jā, es kaut kādām garāžām biju, ķip, čols, jūs nošaus, ķip, krieviski kaut ko, ķipā. Man ir bijis, tagad es biju maziņš, kuros veikalos staigāju, kad kaut kāds apsargs sāks sakot, jo es vienkārši kā... Tā kā nostrit laiku un skatos tā kā uz kādām lietām, ķipa. Un tad viņš un tā kā sāk pailēm sakot, ja viņš kā pieņem, ka es tūlīt ko pizīt mēģinu. Mēs vienreiz bijām ar kaut kādām draudzinēm, mēs bijām drogās. Un vienkārši zini tas vibes, ka tā kā ir iepriekšējo dienu ballāts, un tad nākamajā dienā ir nogrums, un vienkārši tu izēji ārā, lai nesēdētu istabā iekšā, pastaigājies apkārt pa kādiem veikaliem. Un mēs draugās kaut kāds prikols, vienkārši smaržojam šampūnus, un mums viena sieviete darbiniece sāk nereāli sekot. Un tik smieklīgi, jo viņi tā kā nemēģina baigi to noslēpt, bet arī nav pārāk obvijas. Katra reiz, kam es nomaina mailu, viņa ailes galā atkal parādas, ķip, tā kā apkārt kaut ko staigā, skatās uz mums. Jā. Ķip, ja tev ir problēmas, pienāc un pasak. Ko jūs tev osti šampūnus īkēm? Ko jūs darat? Kur ir jūsu mamma? Kur ir jūsu mamma un tēti? Jā, protams, arī būs Imagine Dragons koncerts jūnijā, vai ne? Pozitīvi. Nē, atsevišķi. Ik pa brīdim arī redzu storijos kaut kāds masīvs koncerts noticis, ko es pat nezinu, ķipa, kas tas bija, vai kaut kas tāds. Es koncertiem izgājos tā kā savos 18, 19, 20, tur arī mums
visiem, kas man interesē, gāju un cip tērēju to naudu. Jā, vispār Čisenovs koncerts būtu. Es redzēju Igauņu redditā. Man liekas, tas bija Igauņu. Es nesēžu Igauņu redditā. Man vienkārši parādījās, kā rekomendēts. Un tur kaut kāds Džeks ierakstīja, ka viņš brauc uz Tallinu uz Rammstein koncertu, un viņš prasa, vai 500 eiro ir normāla summa priekš diviem cilvēkiem palikt pa nakti. Un tīp, tā kā parasti tur summas ir kaut kur, nezinu, 100 līdz 200 eiro. Tādā, uz nakti? Nē, nu, tas ir runāt, viņš bija konkrēti runāt par kādiem Radisson hoteļiem. Jā. Vai par kādu, nu, līdzīgi mērogu krūtu vietu. Jā. Un tās vietas parasti ir, teiksim, 100-200, un tad uz tiem Rammstein datumiem viņi visi ir pacēluši divreiz trīs kārtas savas cenas. Bet vai ir tās hypes par Rammstein? Jā, ir. Tur tā ir tā lieta. Ir baigā kulta grupa, jā. Tur jau daudz klausītāji. Nu, tā ir grupa vienkārši, kurai varbūt vairs nav jauniešu grupā tik spēcīgs kaut kāda kultūrālā ietekme, bet ir pietiekami daudz cilvēku ar naudu. Kas viņus ir klausījušies visu mūžu un beidzot dabūna iespēju viņus redzēt dzīvē. Liekas tik rādums, tā kā grupa, ko būtu super fanāt. Tā kā padomā. Jā, viņš ir krūtis labs. Padomā, ja tev būtu 40 gadi un tev visu tavu dzīvi nebūtu bijusi iespēja redzēt Blade'i dzīvē, un tu pelni normāli, teiksim, nezinu, 5000 mēnesī, cik tu būtu gatavs maksāt par hoteli un koncertu? Tā Rammstein pieredze, jā. Blade'i pieredze, jā. Rammsteins. Nē, nu, viņi jau ir Latvijā kaut kad bija arī. Viņi vienkārši liekas, ka viņi bieži tūrē, nav tā kā tāds, tā kā FOMO ķipa, teiksim. Jā, bet tas, kas postais sanāk, bija ārzemnieks. Jo tas ir kāds, kas brauc specifiski uz Tallinu, lai redzētu Rammsteins. Ir diezgan interesanti. Kaut kāds Zviedrs vai Somas ķipa. Jā, tā. 500 eiro var iztērēt. Nē, es arī braukšu Polijā, uz Poliju, tā kā jūnijā. Tallinā ir milzīga problēma, man liekas, tur visi somu studenti. Nereāli izčakrē vietējo studentu ekonomiku, jo somiem, es tikai mēģinu atcerēties precīzi, cik tas viņiem bija. Viņiem bija, man liekas, kaut kur pie 1000 eiro, 1300 kaut kas tāds mēnesī, ko tērēt, un tad laikam puse vai kaut kas tam līdzīgi viņiem ir jāatdod, un puse ir vienkārši par brīvu. So, teiksim, tas, ko tu var darīt, vienkārši pustu tērē, otru pustu ieliec iekšā krājbankā un pēc tam atmaksā un patur vēl procentus. Bet, jā, un tāpēc viņi visi var atļauties krūtos dzīvokļus un tā kā pilnīgi par to nedomāt, un tad visi vietējie studenti ir sastumti klajās, jo nekas labs pieejams nav. Latviešu studentiem gan jau vēl grūtāk, ķipa ir, vēl mazāk, ķipa fucking. Tas ir tā kā, man liekas, Igaunē ir vienkārši nereāla problēma ar to, ka viņi ar somiem ir tik tūk kulturāli, viņiem ir viens talingprāms savā starpā. Ja mēs ir tā kā zviedri runāt gandrīz mūsu valodā un braukt visi viņu studenti, šodien te studēt ar trīsreiz lielākām algām tērēties. Tallins pagalmā viens aliņš maksā 10 eiro. Tur gan ir daudz kāds turismas, tipu, aizbraucam uz Tallinu, nu, tipu, vīkendā. Tur ir lētāk, tipu, var lēti piezerties, tā kā palikt zai visu spotā un viss. Latvija tā bišķiņ tālāk. Mums tā tur tālāk triklojas down, kad tiek Valkā kaut kas, tipu, priekš migu, tipu. Tie Igauņi vairs nevar samaksāt tevi, vismaz pie mums kaut ko bišķiņ. Somija ir dārga aizbraukt, teiksim tā. Jā, nav būtis, es gribu aizbraukt, tur apskatīt mežus skaistos un ezerus. Daudz ezeri ir. Okay, skaista čempionā, daba. Tur aizbraukt. Jā. Skaista daba tur ir. Šogad bija tur, jā. Šogad bija tur. Kad Edīs atgriezīšās no čurāšanas, viņam uzjautāšu par viņa emocijām, par šī gada Latvijas sniegumu. Ko es neko daudz neziņu, jo šogad īstā. Es atceros, ka hokejs bija tāda centrāla tēma mūsu podcastam, bet viņš ir tik grūzīgs tāds, ka tā kā... Nebija konkrēts periods tad, kad bija pasaules čempionāts. Tad es pat cilvēks, kas galīgi neskatās sportu, es ļoti aktīvi sākoju līdzi. Tagad bija Latvijā čempionāts, jā, pirms diviem gadiem vai pirms gada. Tagad mēs Kanādu uzvarējām. Atceries? Tas bija pagājuši gadu. Bet tas bija krūti, ka mēs Kanādu uzvarējām, jā. Jā, un tas bija, un tad tieši uz pēdējām spēlēm varēja ar Covid vakcināciju doties. Jā, tur bija kaut lēmums atiecīts, ka pirmajām nevarēja, un tieši ar to, jā, Kanādas spēle nemaz nevarēja tur dzīvē redzēt, ja, kamēr vienkārši nebija tā kā sataisītās. Sanāk, ka varētu būt bijis tā, ka Latvijas publika īstenībā kaut kā demoralizēja mūsu spēlētājus, ka bez atbalsta viņi spēja pārsist Kanādu.
bet tad ar atbalstu viņi kaut kā fleikoja. Jā, ir nedaudz jūški, ka mūsējiem tieši tā kā tas kaut kāds tā kā mentali. Tu parādies tas performance anxiety, vai ne? Ka tā, ka neviens neskatās, tad vienkārši spēlējam savu labāko spēli un uzvaram, un tad, kad skatās fani, tad uzreiz tu sāc pārdomāt visu, vai šitais ir pareizi, vai man... Liks divreiz aizdomis, bļā, es negribu iekļūt kodos, tā kā anti-highlightus, kurš netrāp kaut kā šāds, ķipars, iedošu kādam citam, ķipu. Negribu klausies kā dīvāna eksperti, visu to, bļā, što varēju iemest, bļā. Metru takšu iekšā. Jā, es klausies, skatījos, bļā, Discord hoķi ar diviem maniem čomiem, viņi visu laiku, bļā, kuz stūmeni, bļā, kaut ko diršu, es laiku virsū, ķipa kaut ko vēl diršu uzbrukumā, kurā viņi beigās iemet, un tāds, nu, labi, maliču. Man liekas, labs tāds papildinājums sportam būtu, ka visiem tiem hokejistiem un arī citās disciplīnās sportistiem, viņiem ausīs būtu kaut kādi austiņas, kas viņiem dod live feedu no kaut kādā tajā brīdī nejauši izvēlētiem faniem, kas skatās. Teiksim, kaut kāds, nezinu, tur Ēdliks, viņam galvā skan kā kaut kāds džeks pie televizora. Nu šau iekšā, davai! Jā, vai ko tweet, ķipa, iet no timeline, tā kā uzreiz austiņos, ķipa. Tā ir laba ideja. Un Redlix slikti izskatās. Nu, ko domā, Edi, kā bija šogad mūsē sagatavojušies? No, kāds vispār bija tas tā kā no, setups un kāds bija rezultāts? Tā kā katru gadu īstumā varētu teikt. Tā man arī likās. Gadu, bet man baigās pārmaiņas, ja šogad bija tā kā daudz cilvēku aizgāja, tur tas Dinamo kopā nav spēlējis kādu laiku. Bet, bija jaunie, jau daudz. To var novēlt, bet, nu, kā jau katru gadu, jā. Bija daudz jaunie, jā. Bija diezgan daudz, jā. Tas ir labi vismaz, ka ir atkal jauni. Viņiem nedēļ spēlēt, ķipa. Tas vienīgais. Viņiem maz dēļ spēlēt jaunajiem, jā. Nē. Es vairāk spēlēju tie pieredzējušie, jā. Un kā jums? Es tikai vienu spēli redzēju ar Norvēģiju, kur mēs uzvarējām, actually. So man tikai un vienīgi pozitīvas emocijas ir no... Parasti ir interesantāk, ja mēs papišām vienu spēli, kur mēs nedrīkstējām papist. Jā. Uzvarām vienu spēli, kur mēs domājām, ka mēs šķīsti papasīsim. Jā. Šogad mēs uzvarējām visus, kurus vajadzējām, papisām visus, kuriem... Es tikai redzēju kaut kādu Twitter diskursu par to, ka kaut kas teica, mēs šī tik slikti nospēlējām knapi Lielbritānijai priekšā tikām un noturējāmies ķipa augšējā līgā, un tad citam bija tāds, nē, par ko tu runā, mums bija punkti pietiekami, nebija pat jāuztrauc, viss kārtībā Austrija, mēs par priekšā esam. Par nebija jāuztrauc uz laikam, tomēr tu Norvēģi uzvarējām, un jā, nu es teicu, kaut kā vajag tur atdzīvināt, jā, šis, man liekas, nu Dinamo tagad ir izjūts. Vajag kaut kādā veidā viņus ielikt tie Somijas līgā vai huizina kaut kur, lai viņi kapā uzlaikt labi. Es vajag jaunu hokeju talismanu, man liekas. Jā. Kaut kas aizdomā. Talismanu, es zinu, tā kā jauno Jurčiku Raganu vai kaut kā labi playeri, kas mums visus... Talismanu, kurš tā kā skraida apkārt un uzkurina fanus. Okay. Visi ir bišķi kaut lame mēģinājumi arī uz mūsu čempionātu. Kas tur bija kaut kāds, bļā, kaut vāveri, bļā, kaut kāds bļā, random vispār nav. Visai sliktāk kopš nobano Jurčika Ragana, tas gan jā. Varētu būt tikai 300 latviešu milde, varētu būt latviešu, ķipa, tas jaunais simbols Latvijas komandas ar something. Varētu atgriezt kādu senu tālu kā cūkmen. Aha. Jā. Cūkmens, jā, un lai mums cūcens krīt, ķipa, vai kaut es, es kaut kad nesen vēl skaties, bija brīdis, ka viņš bija nereāli relevant kaut kādā nejaušā veidā, vienkārši daudz reklāmās, un visi zināja par cūkmeni. Un es kaut kad pirms diviem gadiem es čekoju, un viņš vēl projām ir cūkmens, un viņš taisa YouTube video vēl projām par kaut kādu dabas aizsardzību, un tam līdzīgi, kam ir jākaut kādu 13 skatījumu katram video. Jā, cūkmens, you really went down. Jā, viņš hustlo, tas galvenais. Bet bija jau daudz cūkmeni, jo tas cūkmens, ko es redzēju, kas man atstāja tādu milzīgu pozitīvu iespēju, bija Roberts Gobziņš kā cūkmens, un viņš dziedāja restos putnes, un varbūt tagad ir nomainījušies vienkārši cūkmeni un jaunais kaut kāds random kaķi. Tu jau tā doma laikam tāda, ka mēs katrs varam būt uz cūkmenis, vai ne, ķipa? Jo nav jau tas viens tāds cūkmenis, bet mēs tā kā... Mēs varam pārvērt... Cūkmenis tā kā tāds... jā, tas viss mūsu tās, tas urge, ķipa, piesārņot. Viņš ir tā kā tāds, jā, talismans tā mūsu. Mūsu nerūpēšana par dabu. Es mēģinu atcerēties, kā sauc to terminu, man liekas, tas bija egregori,
Wow. Kad no vairāk cilvēku kaut kādas psihes, kaut kāda būtne izveidojas, materializējas. Jā, tas ir, man liekas, kas arī ir tā kā dēmoni, generally. So cūkmenis varētu būt tāds kā tāds dēmons bišķiņ. Bet pozitīvais dēmons. Pozitīvais dēmons, kurš tāds... Nu, viņš gluži nebija pozitīvais cels, jo man liekas, ka viņš konkrēti pats bija tas, kas cūko. Nu, viņš ir pretējs stāsts kritušiem eņģeļiem. Jā, viņš ir tā kā dēmons, kas labojās, nevis kā eņģeļs, kas nokrita no debesīm. Tas vienmēr sākās, ka viņš kā piemēslo, un tad viņš māca tev kā nemēslot uzreiz. Jā, tā jocīgi, jo viņš jau bija tāds cool čalis, tā kā sīga, viņš bija jautrs, dzīvēja ar esnēm putnēm, ķipā. Viņš saprata savus, tā kā čalis, kas iznāca no cietuma ārā, jūs negribētu būt tur, kur es biju. Man liekas, problēma ar cūkmeni kā tēlu un naratīviem līdzīgiem, kā viņi, jā, kas ir ļoti izteikts mūsdienās, ka mēs gribam šos antivaroņus, ka tie tēli, ko mēs visvairāk izbaudam un popularizējam, ir tie, kas ir tipu, o, es agrāk darīju slikt, un tagad esmu labojies. Bet mēs nepietiekam novērtējam tālus, kas ir vienmēr bijuši labi un vienmēr darījuši pareizo lietu. Ne brīdi viņam nav bijusi vispār morāla dilēma, kurā viņi būtu izgāzušies. Un šie ir tie tāli un uzvedība, ko mēs kaut kā pamatam novērtā. Man liekas, tie cilvēki nejūtas novērtēt. Mēs visu laiku gribam šos stāstus par labotiem sliktajiem. Taisnība, jā. Un, piemēram, viss tagad super, vai kāds Batmans, viņš tā kā... Batmans, Zorro, viņi visi ir... Pimp, jā. Kam ir tāds, nu, esmu, jā, pims, bet beigās es darīšu pareizo lietu. Kur ir stāsts par Biruts stand, kur 5 gadus bibliotekā norukāja pa fucking smieklīgu algu? Minimālo. Jā, un tagad pensijā saņem 500 eiro, ne, pat mazāk viņi saņem, 300 eiro. Ne, par vietējo ciemi Janko Opi, kas visiem palīdz ar kaut kādām mājas renovācijām, un ne minūte dzīves nav kaut kādas sliktas domas galvā bijušas. Jā, vai kaut kādas tās tantiņas, kuras tu var redzēt, nu vismaz viņas rādījos LTV viens izšķos, kurš tur, nezinu, kaut kāda 50-gadīga tanti, kas tur iet pie kaut kādiem 80-gadīgiem, tur sirmgalviem, kur ir pamest kaut kafiju aiznes, tā kā visu šī dienu. Tā pie Mego tirgo ogas, un viņai atnāk meinti un uzliek administrīvo, ķipa. Jā. Nesanciņo ar tirgošanos, ķipa. Jā. Nu, tad problēma ir tāda, ka tie tēli, viņi ir pārāk, viņi nav cool, viņi ir garlēcīgi, vai kur ir sarežģītums. Nu, mēs gribam... Tiešām tas LTV viens, tā kā, tas ir gan viss viņa kontents, un viņš tiešām... Man ļoti patīk tas LTV viens kontents, kas nav kādi jauniešu raidījumi or something, tā kā tiešām ir labs, tā kā saturs daudz, kas ķip par tiem. Izdomā kaut kādu, ķipā, tur shiny hero, kas tur būs ritīgi, visiem patiks. Man liekas, to latviešs nevar izdomāt. Latviešs var izdomāt var kaut kādu fantadromu, man liekas, ko tādu vairāk, vai avārijas brigādi, ķipā. Jā, jā mums nav nekad bijuši īsti jātādi... Mums Lāču vispār nav bijuši varoņu mīti, izņemot, bet Lāčplēs ir kaindā... Sajā tā kā bija no citurienes paņēms. Jā, Lāčplēs ir kaindā sintētisks mīts, viņš tā kā ir... Viņiem bija tāds, tajā brīdī bija kāds romantisms un viss, un tā kā bija tie kaut kāds Vāgners taisītos savus mītiskos darbus, un latviešiem bija tāds, mums arī vajag savu mītu. Kurbats? Mums arī vajag savu mītu. Es par Kurbats tās tik daudz nezinu, bet viņš bija tāds klases varonis, tā kā... Nu, viņš varbūt nebija tāds visu. Tikumības vērtību iemiesots, bet viņš bija, man liekas, tāds diezgan tieši varonis. Let's go. Jā. Jā, mēs sapratām mazajā pauzītā, ka jābrauc uz Summer Sound. Noteikti. Jābrauc uz Summer Sound, kas notiks 29. līdz 30. jūlijā. Liepājā, ja nepatīk par Rīgu tusēt, varbūt šī būs iespēja tev. Jūs redzējāt, ka labas dabas biļeti maksā 160 eiro? Ko? What? 160 eiro. Tu nopietni? Nē. Labas dabas biļeti. Nu ieču, ka apstēst. Viena. Viena biļeti. Uz vienu dienu. Pagad, tu taču joko. Noteikti. Laba daba biļetes. Es tev un... Mazāk viņš... Divu dienu biļeti, 59 eiro, vienu dienu biļeti, 48 eiro, Edīs. Nu, jums neliekas pa daudz vienkārši. Ir pa daudz, bet jau nav tik trāk. Kas tur būs šogad? Tur šlaik ir arī vieni tie paši, bļaļ, mākslinieki.
Inokentijas mārklis. Tur būs Laibak, anesi 19. gada. Laikasuns. Laibak, zināma, kā grupa, kas uzstājās Ziemeļkorejā vienreiz. Wow. Labai dabai vēl ir broken websites, ka ķipa, tu spied line-up un nekas nenotiek. The fuck. Biļets var pirkt. Man izstāst, ka viņi vēl nav izsludinājuši line-up. Sen bija laiks. Bet toties galvenie mākslinieki menti. Headliner, suns. Burtiski, jā, this point is vienkārši tāds mentu operācija, mentu psaiops, ķipa. Nu, atbrauciet, atbraucā, jā, tur palietosim. Palietosim, jā. Brīva atmosfēra. Jūtaties brīvi līdz brīdim. Man patīk, ka visiem Latvijas festivāliem ir vienkārši vienu un tie paši uzstājis. Tā kā SummerSound, kas bija tas Ants, ko stāstīja, tas festivāls, tur abos Sour J, Ancis, Rolands Č, visi latviešu reperi vienkārši pa visiem festivāliem. Jā, lit, derētu festivālam. Jā, es skatos, kas ir Summersondā, ir galvenais artistis, ir Riton. Riton? Jā, zinām, visi zinām Riton. Viņam ir 11 miljoni monthly listeners, actually. Bet, dziesma ar 700 miljoniem klausījumu. Jā, un es... One hit wonder, tip? Un man nav nejausmas, kas Nē, viņam ir nākamai dziesma, ir 300 miljoni. Viņam dziesma Kung Fu Fighting, ir tas? Real Friday. Friday feat Mufasa and Hype Man Dopamine re-edit. Izklausās krūti. Kas ir Dopamine re-edit? Tāds, ka ķip tev sit baigi tā kā pa galvu, bļa. Un tas ir producer tag, Dopamines. Tad vēl viņam ir dziesmas Fake ID, Turn Me On, so šis iespējams ir pedofils kaut kāds. Tas kaut kāds jauniešu mūzika, jā. Kāds jauniešu. Prom, skan prom. Drīzāk ne jauniešu, bet tāds 20 gadnieku, kuri klausās Eiropas Hit Radio, maybe, es uzinu. Kuri klausās kaut kādu Spotify playlistu? Nu, izklausās, ka interesanti pasākumi šovasam. Jā, Gačo būs mūzika. Muzīka grupa Jumprav, arī klasisks festivāls. Vai reku ir. Instagramā labai dabai ir auļi, jauno Jāņu orķestris, pienvedēja piedzīvojumi. Kas tur ir vienmēr? Inokentijas mārpuls, laba daba bez Inokentija mārpla nevar notikt. Absolūti, tā kā, ja Inokentijam mārplam kaut kas ir tajā dienā, viņi pārcēla labu dabu. Viņam jau ziņās bija rakstīts, ka viņi pārcēla datumas, minēt, tas varētu būt saistīts. Zigzag, balošu pilnu pagalmi. Cik arī tur vienmēr ir. Kārlis Kazāks ar koncertu apspēlēts. Evī Vēbere, Oranžās brīvdienas Tesa, Efekts, Keitija Bārbala, Čipsis un Dullais un daudzas citas. Jā, visi latviešu mākslinieki. Visi latviešu čēši, nu tāda normāla. Nu, ķipa būs jau normāls. Zaļam bāla. Tas, ka redzētu jau viss ir ķipa. Tas tāds klasiskais labas dabas vibes. Varēs mālā pupus likt arī. Vietējie hippie un punki. Jā, vēl brīnos, ka nav dzels vilks. Dzels vilks arī varētu būt. Kas gan ir par laimu Summersonā, tomēr ir pienvedēja piedzīvojumu dzels vilks. Un Ralfs Eilants arī, kurš ir nenormāli stulbā bildē tieliks. Ļoti stulbā bildē. Es vēl projām esmu saltī par labas dabas publiku no viena gada, kad tur uzstājās Igauņu šūgejas grupa Pie Frau, ko es pirms tam paklausies, un viņa ir itīgi fantastiski, ļoti catchy. Un es aizēju uz viņu, viņa, man liekas, bija viens no galvenajām skatuvēm. Es aizvelku tur draugus vēl līdzi, viņiem sāk, tā kā viņi ir itīgi nice. Un publika ir burtiski tikai mēs. Like, varbūt vēl divi cilvēki, kas ik pa laikam rotē un parādas citi divi cilvēki. Un mēs vienīgā publika. Un tad tur pēc tam uzstājās Gačo tajā pašā skatuvē, un tur ir kaut kādi 500 cilvēki. Viss stampā grīdu. Es tiešām jūtos slikti par to grupu, jo viņi ir tik forši, viņi arī nospēlē ritīgi labi, bet, nu, diemžēl viņi nav Gačo. Yes. Nu, uz Latviju nebrauksim. Tas ir pēdējā reize. Mēs, ko samērsām, būs arī pop-rock skola grupa. Oh. Un tad es uzspiežu, un tad tā ir ķip, cits nosaukums. Viņi actually sadās Harbor Gents. Un viņiem ir literally kaut 2000 klausīm. Šis ir priekals ar kaut kādām jaunajām latviešu grupām, ka viņas vispirms izlaiž... Sākumā parādās ir kaut latviešu nosaukumu, un tad bieži parādās popularitāti un uzreiz nomaina nosaukumu uz kaut kādu angļu. Jā, moši izsitīsimies. Vēl būs arī John Newman, kas gan ir tāds dzirdēts vārds. Bļā, viņam ir fucking ar kaut 700 miljonu skatījumu. 450 miljonu skatījumu. Tas ir tas, kur es domāju, John Newman.
To, to, to. Viņam nebija tāds ne to klasiski, ne Gary Newman. Okay. Nē, tas ir... Viņam ir daudz mazāk liseni, bet viņš, man liekas, tāds daudz kulturāli relevantāks džeks. Tas ir riktīgi labs mūziķis, jā, viņš patīk. Tad Angļi te brauks. Jā. Kaut kā tā ir ar tiem pasākumiem, kaut kā tā ir. Nu, mūsu vasarai, mūsu plāns ir izklātis kāds dēlni šo epizodu. Jā, vasaras plāns vēl būs lastādījā, būs Machine Girl koncerts, ko, man liekas, nevar vairs biļetes nopirkt. Un, tas varētu būt arī forši. Es domāju, būs tāda karsta vasara. Es actually salicis jau kalendārā, ķip kāds datums, un ķip tur jau tā ir piepildīsies. Man tur kāds live brauciens, tad tur kaut kas vēl tur un tā. Skaisti. Vajag šovasar tā izbaudīt vasaru, lai nav kā citus gadus, tāds augusta beigās, tas nu, bija tik daudz, kas izdomāts. Kā jau vienmēr nav izdarīts. Man arī, man jau darbā, jā, viss jau skaidrs, ka būs jāstrādā šovasar. Man vajag tā kā, man liekas, 5 gadus strādāt vasarā, un tāpēc 5 gadiem paņemt tādu vienu, kad, nu, kad tu čilo, jā. Vasaras brīvlaiku paņemt. Jā. Sakrāt 5 gadiem atvaļinājums. Jā, un tur vienā vasarā visu iztērēts. Man liekas, tiešām vajadzētu būt tā, ka ne tikai skolēniem, bet pilnībā visiem ir vasaras brīvlaiks. Kaut es nezinu, kā mēs varētu noturēt to infrastruktūru, ka mēs vēl prēm varētu nopirkt tēdienu un tam līdzīgi, bet kaut kā mums tas ir jāizdomā. Nē, nu jā, nu lai jau strādā kādi ķipa tur ēdināšanas uzņem, kuriem patīk kaut street food vai ne kaut kas tāds vairāk. Man teiksim, es varētu, principā, vasarā nodarbināt tikai ārzemju strādniekus. Tā. Tā būtu viena opcija. Mēs arī varam sagaidīt, ka roboti paliek labāk un robotus izmanto darbspēkā vasarā. Vasarā sāles baterijas strādā. Jā, tieši tā. Ar visu latviešu laukos Rīga tukša būtu, nu cik forši. Latviešu nodzēlu. Tam es varētu vēl uzspēlēt turismu, ka visi Briti varētu milzīgos daudzumos braukt uz Vecrīgu un tusēt savā starpā, un mēs varētu pa laukiem savā starpā. Savā vaibā, jā. Es uz laukiem nevaru voltu pasūtīt. Ko tie rīcinieki darīs? Palikt kaut kāds lauku veikalā olas, sviests, sirs. Ko no kā, tā var uztaisīt? Jā. Ko lai? Kā tas sushi sanāk, ķipu, vispār? Tu aiziet pie kaut kāda vietējā zemnieka, lau, jums ir ķips sojušļiks? Jā, jums ir arī vegāna opcijas, iespējams. Jā, ir zirņi, nezinu. Kartupeļi. Zirņu zupa. Bet zirņu zupā buljons bieži ir, tas arī nedara laikam. Sen vegāni arī nevar buljonu droši vien, vai ne? Man, jo es tas ir kaulos vārīts. Un tie vegāni gan, nu, tie vispār. Tie gan ir dūli, jā. Tie vegāni, ka es nesaprotu vispār. Man prieks, ka reklamē restoranta pizzas pa televīziju. Dr. Oetker. Tā ir, ja īstā nahoju reklāma. Dr. Oetker restoranta. Let's fucking go. Rāli sagribējās. Gribētos, ka šitāds vaibs ir Latvijā. Tu uztais mikroviņu pīcu, izeja uz ielas, un visi kaimiņi arī iznāk ārā uz ielas sēdēt savos krāsos. Sagādi tev ar pīcu, ķipā. Tur tā doma, tā reklāma bija tāda, ko mēs nedzirdējām skaņu, ka ķipa, tu iedi to pīcu, un viņa ir saldētā, bet tu uzreiz jūties tā kā Itālijā. Tev uzreiz tāds wow, izeja ārā un tā kā maza bruģēta ieliņa, un ķipa, visi runā savā starpā, un tā kā... Tagad es to pizzu uzcepšu, man tīpā, nokrīt, tā, paliek tāda slapja, man nokrīt viss tā augšu. Un tad es tā kā sākumā to mīkstumu apēdu, maizu apēdu. Es parasti ar viņām vienkārši nereāli nodedzinu mutes augšu. Tomāts ilgi paliek karsts. Jā, un tad pāris stundas īsti nejūt savu mutu vairāk. Kāds neprofesionāls. Visi zin, ka ir bišķiņi jāatsiesim. Ko tu dāri? Visi zin, ka ir olas jāpārbauda pirms pēc arī. Jā, taisnība. Šodien pārbauda. Es nezinu, vienkārši es lauku olas cilvēks visu dzīvi esi dabūjis, ka man omi atved olas. Tagad vairs nav vīstas, es tajā veikalā tāds apjūtas. Ķip. Un es reāli esmu pircis, viņas neesmu skatījies nevienu reizi, actually vēl. Pusgadu neesmu skatījies, vienmēr bijis. Bet tad es atveru, bļau, un olas dažādos izmēros, viena nav, nu... Bet tas ir ola, kas vispār tā kā ļoti labs izgadrojums ir, jo tā kā... Tagad tu atveri to ola kastu, un tu redzi, ka trūks, bet, piemēram, tu ieeji kultie, vai ne? Tu nezini, cik to labs, piemēram, olas ir nopazījušas, ķipa. Jā. Tev liekas vienkārši, ka hujovu visu, vai ne, ķipa? Jā. Tu īstamā, ka tu kāds te pizdzi tev. Šajā nav produktīvā vista. Vai kaimiņi pizdzi? Jo laukos, bļa, tie kaimiņi, man omē tur bija dārzniecība, tur siltumnīcas, kaut kāds bišķi tālāk no mājas, kaut kādu puskilometru, un tur visu laiku, viņš tur parādījās kaut kam raža,
kaut kādu random kaimiņu vienkārši skečī uzreiz nopizdīja visu, vienkārši unapologetically, tipā, un konstant, un gadiem ilgi, un viņiem vēl prasa, un viņi tad, es nevienu. Tas ir John likums, tas, ko tu vari ar savām rokām novākt, tas ir tavs. Tu tos vārds rakstīts virsū bija. Nu, un viņi vēl literally vēl pat, viņi tik nekonīgi, ka viņi uztaisīja stendu un pārdeva puķis, ko mēs bijām tā kā taisījuši. Un burtis ir, es gan jau lietuviešu kaut kāds. Kaut kā lohi straight up, kaut kādi pusbomži. Piderās. Jā. Sēž uz pabalstiem gan jau. Nu, laukos viņam, nav viņam tie ir teiciens, viņam ir teiciens nevis, ko sēs to pļaus, bet ko kaimiņš sēs to pļaus. Jā, ko ko kaimiņš nopļaus, to tvēdīs. To es nozakšu un pārdošu. Jā, visas reklāmas ļoti foršas. Iesaku visiem pasties reklāmas ik pa laikam. Nāminātu mangaļu reklāmā. Jā. Nenokavē Eiro aptiekā ir īscenas. Jā, man bija tiešām interesanti pasties reklāmas. Nebija kaut pusgadu redzējis, tu mēs vienu čomtu sēdējām un skatījāmies un komentējām. Un bija tā kā daudz jautrāk, pat nekā tas kontents, ko mēs skatījāmies iepriekš. Kā jums šeit, kur paliek visas reklāmas, kur viņas beidz rādīt, jopa? Viņas kaut kur glabā? Kaut kādā LA, definitely, kaut kādā reklāma, jā. Nu, kaut kādas marketinga džeka cietajā diskā pie folderī iepriekšējā projekta. Bet tas ir vajag traki īstumā, tā kā, nevajag, cik daudz laika un resursu iztērās, tā kā lietai, kur tu parādi, tā kā, nezinu, mēnesis, tā kā. Jā. Tā kā tu uzreiz domā nākošu. Iedomājies pa storiju. Man vakar vai šodien skaties Instagram un man parādījās reklāmas aizmirst kam, bet tāda, kas ir nu, iet uz tādu to augsto gaumi, mākslinieciskā reklāma, ar tur, nu, tu redzi tur kvalitīvs, un, kurā studijā taisīts estētiski un viss tas tur. Un tā reklāma ir, tas ir Instagramā, un es jau viņi ir kaut kādas divas sekundes, tu redzi, kā tur modeli kaut ko iepozē, un tad parādās tā kā tāds grafiks, kas aizņem pusi ekrānu, kur ir norādīti visi radošie cilvēki, kas piedalījās tajā reklāmā, tipa fotogrāfs, dizains un ideja un bla bla bla, un es vienkārši jūtos, tas jūtas tik dīvaini. Tas bija divas sekundes, kaut kāds klips, ko es tikko redzēju, un jūs iebāžu tā kā novērtē. Mēs bijām mākslinieciskie cilvēki aiz šī momenta tavā dzīvē. Jā, mēs to mēģinām kaut pārdot. Aiz dokumentarī par to, kā tikko taptu stories. Tipa. Tā kā legit vienkārši kamera ir divas sekundes uz modeli, un tad tev parādas ķipa pilns tā kā titri filmai, ķipa, kas piedalījās šajā projektā. Bļā, bēc tu būtu fucking scary reklāma, bļā. Wow. Kaut kāds creepy lēla. Bet jā, vēl ir dažreiz tā, ka ķipā... What the fuck? Bet dažreiz tā, ka ķipā ir kaut kādā... Jā, arī ļoti labi sagatavots vizuāls, ķipā kaut grīktī krūts vizuāls, bet viņš kaut kā formatējumā stulbā, jo ķipā Instagram reklāma. Yeah. Jā, pēc kaut sodi izskatās vēl ķipā parastajā fontā uzrakstīts pa virsu, ķipā. Mums tā ir kaut kad mēs tur taisījām sastīklē, un tur formatings bija sapists, un tad kāds viss iztījās pēc kūviņas. Bet tas ir, man liekas, izmēr ļoti labs prikals ierēkt par reklāmām un TV saturu. Es teiktu, ka viena no smieklīgākajām lietām, ko es mūžā esmu dzirdējis, bija pēc vienas ballītes super bingo raidījums, ko mēs ar draugiem skatījāmies. Un tā, ka tu esi tādā pareizā elementā, tu pamani tur tik daudz detaļas, kādas reakcijas ir publikas cilvēkiem, kā tur vadītāji ņem kaut kādu numuriņu, viņš viņa izslīd no pirkstiem, un tur kaut ko nokrīt, un viņš akarējas. Jā, es biju knāpi spēju paelpot skatīties super bingo. Ārkārtīgi izklaidējošs raidījums, tas bija tajā dienā. Man noteikti pietrūk televīziju, man ir, es nevienu dienu neesmu nožēlējis, ka man tagad ir televīzija, un ka es man patīk vakarā ieslēgt, vienkārši pastīties Vīdus Daugavas televīziju. Man arī riktīgi patīk, kād... bet nu, man vienā brīdī, tipā, nezinu, kaut kā, likās jau, kas skatos vienu to pašu ziņas, tipā. Jā, dažreiz parādījies, kaut ko divos randumā ieslēdz televīzāru pirms gulēšanas, tipā, un tur gāja tieši kaut kādu rīktīgi krūtu Top Gear sēriju, un tā kā senos laikos, līdz kaut kādiem pusčetriem nostījos beigās. Es kaut kā live kontentu, kaut kādas ziņas vai kaut, nezinu, kaut kādu oriģinālo Latvijas kontentu skatot par kaut kādu filmu sārzēmes, nekad pie jums nestos, jo es nezinu, varu viņus nokačāt fucking datorā, un tad skatīties, kad es gribu. Bet tā kā jā, uz TV ir tas, ka tu tāds filmus, kurš tu nekad nekačāt. Jā. Piemēram, kačot potenciāli kačāt. Man liekas, ir kaut kāds ļoti dīvains elements televīzijā un vispār, ja jebkurā live tiešraidē,
es nezinu, kāpēc mēs esam tik pievilkti. Tam arī tu paskaties uz Twitch streamiem. Neviens izņemot pilnīgi psīki cilvēki neskatās jau ierakstītu Twitch stream. Tipu, o, šitas bija baigi labais. Vai ne? Neviens nestās. Viss prieklis ir tajā, ka tas ir dzīvjā. Pat, ja tu neiesaisties ar čatu iekšā, kaut kas tajā, ka tas it kā noteikti tajā pašā momentā šķiet tā kā tik ļoti saistoši cilvēkam. Jā. Tas pats ir televīzija. Ir tu vari nosaries vienu un, ja, teiksim, tev mīļākā filma, tu viņu nokačā noskaties. Ok, forši. Jā. Ja tev mīļākā filma pēkšņi pamaniet pa televizoru, tā pieredze būs 30 reizes spēcīgāk un labāk. Tā ir Es gribu noskaidrot, kāpēc. Tieši tagad iet. Pat ne tas, ka sakritība vienkārši fakts, ka tā nav tava izvēle, kaut kāds kurāts saturs, kas ir ārpus tavas kontroles iet un tu viņu uztver, man liekas, ir vienkārši mūsu smadzinājumi kaut kādu iemeslu pēc ļoti, ļoti spēcīgi un saistoši. Tā kā par rādījos, ka kaut kādu random krutizies, ko tu klausījies, ķip mājās, es tā jau var Spotify'ā paklausīties, bet man liekas, vienkārši ir prikals, ka mums ļoti nepatīk veikt izvēles un būt Aukšā. Atbildīgiem par savām izvēlēm. Okay. Ja tu iekačā filmu un tu viņu līdz galam neizbaudi, tev ir tā kā jākritizē sevi. Tā kā mēs pats esam vainīgs, kas izvēlējos šo skatīties. Ja tu skaties loks pa televizoru, tev tas vispār vairs nav. Mm. Es pēdējā laikā es sāc, nu, vienkārši panorāmi ir fonā. Tas tāds Ko panorāmi? Es tās man visu laiku pa karu ķipa, jā, ir... Konsumt. Tagad vairs ne, agrāk tā bija, bet ir forši pastīties. Kas tagad kaut kāds Latvijas... Atreferē kaut kāds notikums, kas jau ir notikuši. Ķipa. Kas tagad kaut kāds lielais Latvijas notikums ārpus kara? Ir kaut kas? Kādu... Piem par piemaneklus? Jā, guess, jā. Čip, ka ienīstam krievus or something, kaut kas tās. Mm. Jā, sportistiem, kādu laiciņu nav bijuši sportistiem tā lielai panākumi, man liekas. Darētu parādīties kādam jaunam latviešu sportistam, kuram mēs varam, tā kā, jā. Man liekas, tikko bija kaut kādi, nebija kaut kādi Maira Briežu cīņa, un neviens kā pat neinteresējas par to. Jā, man liekas, ka bija iespējams. Neviens pat par to neierunājās. Nu, varbūt ne klasiskajā standartā sports, bet Brokijs e-sports scēnā Counter-Strike Global Offensive ir sasniedzis fantastiskus panākumus pasaules mērogā. Viņš sasniedz augstākos iespējamos panākumus, kādus var dabūt. Es principu komandu tagad skaitās. Pats labākā komanda. Tas skaitās. Bija tā kā, cik es sapratu no Jacks sako līdzbaigi, tas ir tā kā tas major events, tā kā main events, tā kā, nu teiksim, jā, tā kā, ja tu neskaities tā kā krūtākais NBA spēlētājs, tu neesi uzvarējis actual to playoffos čempionātu, viņš kā uzvarēja to, ķipa, un man liekas, viņš bija viens no gal, nu, ķipa, Es neko nezinu. Es vienkārši redzēju cilvēku komentus par to. Bet kaut kas teica, ka tipi, ja viņš tādu pašu performansu noturētu kaut kādus, nu teiksim, nākošos gadus, ka viņš skaitītos kā top 3 vispārīgi spēlētājs tajā brīdī. Jā. Apsveicam. Malacis, jā. Nu, ķip, pirmais ir Simple. Jā. Simple pat es dzirdēs, jā. Kurš aksās ar vienu nieciņu, ķipa. Un... Ja es dzirdēju, ka varbūt pat otrs latviešu e-sporta Grants Jekindārs varbūt ar to Simple spēlēs komandā iespējams, jo tas Jekindārs, viņš arī ir, man liekas, viņi abi ir Broki, man liekas, pat ir tādi, nu, top 20 spēlētāji pasaulē, ap divi ķipi, divi latvieši. Un tas Jekindārs, viņš aizgāja prom no Virtus, laikam saucās komandu, kurai bija tur, nu, kaut kāda Krieva owner or something, tad viņam tur bija kaut kāda huiņa ķipa. Tur agrāk populārs paša biceps. Jā, nezinu. Tas bija Džeks, kas bija nereāls kačoks, un viņš visu laiku tā kā strīmoja, un tā kā tas bija viņa tēls, ka viņš ir ķipa kačoks. Kačoks, kurš spēlē CS. Tā kā Counter-Strike GO ir vienīgais e-sports, kur spēlētāji ir kačoki. Jā. Būtiski nevienā citās spēlē nav kačoki tavu spēlētāji. Jā, pat man ir nesen iepatīsies CS GO, es tāds, visu dzīvi CS ir bijis blakus, bet tikai tagad man viņš tā actually sāk iepatikties vairāk. Tur ir tomēr tāds nice vibes ar ķipu čomiem, tā kā ejiet kādā misijā, bļa šaut, tā kā. Jā, tāds lindī vibes, jā. Tas cool. Plus vēl ir tā nejauc sajūta, ka tu gatavojies karam, jo tomēr man liekas, ka ir tā, ka tie, kas ir CS, kapājuši daudz, viņi būs noderīgāk karā, es domāju. Viņiem būs tas tactical, ķipa. Viņi zinās, ka jāklausās, ķip. Viņi zinās, ka ķip, tur nevar iet gar stūri tur un rādīt savu seju. Nu, es noteikti esmu sliktākais CS 100 tonnās, jo
Nē, man ir kvars 3 stundas tipa playtime. Nē, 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 mēs vienmēr esam apakšā pašā un tā kā, feeder, jā. Jā, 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 un vienu reizi man bija tāds, okay, bļa, nice, vismaz labākā EDM ķip, bet beigās dabūju kaut skills, es tomēr biju pēdējā vietā atkal, un jāc, Bet labi, labi, ka mūsu čomi ir kaut kādi vienkārši proķi. Vienkārši žegs kaut kādus 4 nošāju pēc kārtas, es skatos vienkārši. Nolaifer, nu ko citu pat? Es vienkārši nesaprotu, kā var tā trāpīt. Man nav, ne, tā nav problēma ar jūsu talantu. Problēma ir tajā, ka pārējie vienkārši pārāk daudz laika tie ieliek. Un, mēs... un nav normāli kā jūs. Tie, nu kā Indijā tā ir, jā. Ar viņiem kopā vienā tīmā spēlējāt, tu sajūties tā kā tāds, nu, jā. Tā kā tāds, nezinu, pirmklasnieks. Tagad tāds, tā kā muļķis, tā kā viņš varētu teikt, tāds low IQ. Skrien pakaļ apjūts. Var izskiedrot vēlreiz, ko nozīmē smoke cat? Smoke? Ko nozīmē smoke cat? Kas? Ko nozīmē ejam uz C vai kaut kāds? Jā, viņi vēl dažos tur ejam uz šo lietu, ķip. Es nesaprotu, kas, ko, ķip. Kurš garais, īsais, garais, kāds garais? Jā. Vai arī, ķipa, es esmu pēdējais palikt? Jā, mēs ejam šortei, ne longai. Nē, longai, šortei. Vai vienreiz bija dirsākais, bija pēdējais palicis, ķipa, un man viss kaut ko sāk, es tur kopā, es vienkārši, ķipa, es burtiski tā kā sāku uz vienu pusi otskatītās, ķipa, un tad es sāku kaut kur randomā iet, un tam man nošāk, ķipa. Nu, tas, es priecājos, ka atmaksājas tas, ka mums izveidojās Counter-Strike kultūra pamatskolas informātikā. Yeah. Un tagad tam ir redzami sasniegumi uz globālu mērogu un e-sports scēnas. Tieši jā, tā, jā. Gan jau Latvijā tas tiks attīstīts valsts līmenī pēc, nezinu, pēc paaudzes kaut kādas, varbūt, čipa. Ja Boomeri gan jau pagājām skatās to, nu kas tās pa muļķībām, čipa. Jā. Lai gan tur ir reāli, nu reāli nav, tur gan jau apgrozās, nu čipa. Nu, protams, tas man liekas ir... CS tagad nav populārākais, actually, pasaulē. Nav nejausmas. Bet nav. Definitely viņš ir tāds top 3, un tā kā viņš ir populārs par hokeju, es teiktu. Probably. Un man liekas, ka Boomeriem nav nevis tik grūti saprast CS. Man liekas, ka League of Legends ir grūtāk, bet CS tomēr jau bija no early 2000s. Un pat visi tie, ko tagadēja 30 gadnieki, pat viņi visi viņi ir kapājuši. Jā, viņiem visiem ir. Un pat kaut kādiem 40 gadniekiem dažiem ir tāds vēl kaut kāds atmiņas. Un tad tikai tādi galīgi vecē varbūt nespēr. Kamēr LOLs tāds, nu, LOLs ir tāds fruity, ķip. LOLs vēl grūti saprast, jā, tur pārāk daudz krāsas, viss, ķip, kustās, nevar saprast, ko kurš darīja īsti. Tie cilvēki, kuri at this point nav sākuši LOLs spēlēt, viņiem besī LOLs, tā kā default, ķip. Viņiem ir bijusi iespēja, un viņiem bijis tāds, nā, šis nav nopiekš mans, nesaprot, kā var spēlēt. Es respektēju LOLu vairāk kā CS, man liekas, bet... Man grūti pateikt, man liekas, ka es respektēju CS vairāk, bet es izbaudu LOL vienkārši cool, spēlēju. Zini, kas būtu cool spēlēt tā kā CS pirmajā personā, bet tā kā LOL mapē. Tā kā LOL mapa, bet CS, jā. Ja bija smaits tāda spēle. Smaits, jā, bet jā. Es kā domāju, bez kaut kādiem abilities, bet tā kā ar pisķikiem LOL mapē. Bļā, jā, fucking tā LOL mapa, ko tu varētu staigāt dzīvē. Jā, jā. Bro, bet iedomājies, cik daudz Riots nopelnīt uztaisot tādu League of Legends theme park, ķip. Tā kā Disneyland. Jā, jā. Tas būtu pizdēts, tā kā tādu real life Summoners Rift, tā kā visi gribētu viņam iziet. Nē, bet vajag, tā kā bija tas prikals, kad Harry Potters bija populārs, ka bija visas tās nometnes, kas arī taisīja to, kā sauc to... Kā latviski sauc Quidditch, kaut kāds kalambols, kur viņi ar slotām lidoja un mētāja tos tās bumbas. Vat varētu uztaisīt tā, bet kāds taisīt tipu League of Legends nometnes, kur kaut kādi sīkie spēlē viņu uz īstajā dzīvē, kaut kādā veidā tas uztaisīts māpe un tad ģip. Nu, tu iemet ar akmeni, un tas skaits kā Morgana's Q, un tad viņam ir jāstāv uz vietas 3 sekundes. Jūs TV3 game show, kur tev tā ir milzīga tā kā LOL mape, un tu tā kā tu sūti kaut kādus tā kā pazīstamus vai random cilvēkus vienotā pretī, un tur kaut krīpi vēl nāk, ķipa, un viņi viens otram sit, ķipa. Bērni varbūt minioni. Krīpi ir ķipa, ko darstā tie vatņiki. Jā, jā, kaut ko Nē, viena ir latvieši, viena ir dieva suņa, un otra ir vatņiki, un viņi iet pizies, un jūs tā kā kaut kādi, ķipa, gudrāk par viņu, tā kā virs politikas tādi. Kaujoties savā starpā, pa savām personīgajām interesēm, tā kā kaut kādu biznesmeni, ķip, kur lobbyo or something, ķip. Vai būs šo vajag iekļaut live eventā kaut kādā veidā? Jā. Live LOL match attēlojums. Jā, ar viesiem.
Bet 35 minūtes tikai. Nē, šis jau ir otrais ieraksts. Šis ir otrais, jā. Numur 2. Jā. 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 Tev vai kaut kas dīvains pašlaik iet? Tev ir dīvains ops ar kaut kādu fucking platformu. Tur kaut kādas amerikāņu ziņas ir. Tur ir Ritz, kas ir kaut kāds hotels fancy. Un tur kaut kādi biznesmeņi amerikāņi. Un vēl kaut kāds Channel 8 News. Šitas galīgi nav Latvijai svarīgi. Tas ir ciklonētiešiem runāja, definitīvi. Jā, tur ir jā, tur, tas fans. Tam bija kaut kāds simulēts dogfight, kā kaut lidmašīna ar NLO kāvās. Jā, un augšā tāds... Tāds, tas stand with Ukraine varēja būt tā kā bišs smukāks. Vajag būt latviski uzrakstīts, pirmkārt. Jā, pirmkārt, jā, kāpēc viņš ir, jā, tā kā no reason, really, tip. Plus vēl mēs stāvam ar Ukraini, kāpēc tur jābūt laiku tām uzrakstam? Kā jums šeit cik ilgi stāvēs tas uzrakst? Cik jūs betojat? Tik bet ilgi, cik cilvēki sauc koronavīrus par jaunais koronavīrus. Jaunā koronas vīrusa laikmets. Kaut kādas TV trendi ir ļoti tādas stikīķi. Ja viņi ir, tad viņi ir grūti nomainīt bišiņu. Viņš beigsies vienkārši tad, kad kaut kāds no džekiem, kas strādā pie post-production, viņš sapasīsies un aizmirsīs ielikt un, yeah. un eksportēs tip TV3, un tad visiem pāriem kanāliem būs tāds TV3 izņēma, bet mēs arī ņemam nav, ārā. Bet citos jau nav, nevis tikai TV3, man liekas. It's pretty sure. Vidzis Daugavs televīzijā nav. TV24, man liekas, ir tās priekšā. STV, kā ir STV. STV, tā nu, viņiem ir karoks, viņiem ir karoks. Nē, karoks ir normāls, man ķipa nav iebildumi par karoku, bet viņi prasa tāds hashtags, tāds nesmuks, ķipa vēl tā kā fonds jocīgs. Prasa varēja karogu iebāst. Kas notiek kas Latvijā? Kas notiek Latvijā? Un LTV viens nekas. LTV viens neatbalsta Ukraina. Nu, skaidrs, jā. Skaidrs. Oh. Labi. Paldies jums visiem. Un tiekamies 2. Jūlijā Simstones live eventā, kur ieeja būs par brīvu. 15 eiro. Ieeja būs par brīvu. Un, par brīvu ar 15 eiro ziedojumiem. Par brīvu ar 15 eiro ziedojumiem, jā. Paldies jums, visu labu. Paldies jums, visu labu. Paldies jums, visu labu. Paldies jums.